Stāv mājās reklamēja pats savus uzlīmes. Es saku paldies par reklāmu, Pēter. Es saku, da nav par ko prieks palīdzēt. Es saku, tikai neaizmirst ielikt hashtag sadarbība. Es saku, da protams, protams, un iedod pats savu aploksni. Dzirdi Jānis pie loga sāk ņerkstēt. Pie loga skatos tur rajonas pienāca, saka, Pēteri nāc ārā rajonā, sen neesi bijis. Izeja ārā rajonā, tur reperīši ar krītņiem dala teritoriju. Mans rajons! Nē, mans! Manai vecmamai te ir dzīvoklis, kurā dzīvoju, tad viss šis rajons ir mans. Es saku, bičis, plīz, nokārtosim to kā īsti vīri un pasaucu Rīgas gramu pārvaldnieku. Viņš saka, pasakās un teikās lēš, ka rajons piedero tam, kurš visvairāk svaru mētājot. Es domāju, o, labs, sāku mētāt svaru mētāju trapu krasta masīvam. Oi, baigi gribu sēst, jāpasūta kaut kas. Zini, jāsāk biznesis. Atceries, tev bija tā ideja par to aplikāciju. I mean, tas ir nice ideja.